mums ir iespēja paceļot caur mūsdienīgajiem saslēgšanās sakariem, jo mūsu kolēģi Madara Līcīte pašlaban atrodas pie Saeimas nama un par aktualitātēm, kas parlamentā šodien gaidāmas arī varēs pastāstīt. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Būt vai nebūt obligātajam militārajam dienestam? Šo 13. Saeimas laikā izskatīto likumprojektu šodien turpinās skatīt 14. Saeima otrajā lasījumā un uz sarunu esmu aicinājusi Gati Liepiņu. Labrīt. Labrīt. Kāds ir jūsu viedoklis? Jūs atbalstītu obligātā militārā dienesta ieviešanu? Nu, situācija ir tāda, ka pēc 24. Februāra pagājušā gada drošības situācija ir fundamentāli mainījusies. Būsim atklāti. Krievija ir lielākais eksistenciālais drauds Latvijas neatkarībai. Un vienā dienā tas, ko mēs esam rūpīgi kopuši un mīlējuši, vienā dienā tas var tikt sabers driskās un iemīts dubļos. Un mēs to jau esam pieredzējuši, mēs to nevēlamies atkārtot un mums jāspēj ir sevi aizsargāt. Jā, mēs kā valsts esam daudz ieguldījuši. Mēs esam šogad sasniegs aizsardzību ieguldījumā 2,5% no IKP. Mums ir labi bruņota profesionāla armija, mums ir daudz brīvprātīgo zemessargu, tie sasniedz 10 000 skaits ir. Bet tajā pašā, un arī es esmu iestājies redzot, un vairāk mani Saeimas kolēģi ir iestājušies zemessardzē, bet diemžēl, mēs redzot to skaudro pieredzi, kas šobrīd notiek Ukrainā, kur Krievi ir gatava savus mērķus sasniegt ar jebkuriem zemiskākajiem līdzekļiem, mēs redzam, ka diemžēl ar to nepietiek. Latvijā 31% sociālistiskajā aptaujās ir gatavi aizstāvēt Latviju ar ieročiem rokās, bet diemžēl ar gatavību vien nepietiek. Katra militāra persona pateiktu noteikti to, ka neapmācīts karavīrs kaujas laukā nodara lielāku ļaunumu, nekā ja viņš tur nebūtu. Ja? Varbūt ir pats sarežģītākais, par ko jums vēl nav izdevies vienoties, par ko jums būs jāvienojas skatot projektu uz trešo lasījumu. Man grūti varbūt tā pateikt, jo es nepiedalos, es nestrādāju šajā aizsardzības aizsardzības komisijā. Tomēr, nu droši vien, ka lielākās diskusijas būs par sieviešu dienēšanu. Ko jūs pats var to domājat? Sākotnēji es pilnībā atbalstīju, bet tad, kad es pats saskāros ar šo militāro dienestu iestājoties zemessardzē, es redzu, ka tur nav atlaides vai vīriešiem vai sievietēm. Pret visiem ir pilnīgi vienāda attieksme. No vienas puses tas ir labi, bet jāsaprot, ka ekipējums ir ļoti smags. 40 kg uzkabe, ierocis, iedomājieties 40 kg. Daudzas sievietes to spēja, bet ne visas spēja. Protams, arī vīrieši, kas nespēja, bet tas ir daudz mazāks skaits. Šodien Saeima par apjomīgiem grozījumiem Saeimas kārtības rulī par to nodošanu izskatīšanai komisijām, bet marta sākums ir laiks, kad aprits 100 gadi kopš Saeimas kārtības roļa pieņemšanas. Jā, patiešām 1923. Gada martā tika pieņemts pirmais Saeimas kārtības rulis. To nosaka Satversme, ka tāds kārtības rulim Saeima ir jāizstrādā un jāpieņem. Tas nosaka, kā Saeima strādā, kāds ir likumdošanas tas process un kā uzvedās deputāti. Jā, tiešām tas parāda to arī Latvijas parlamentārisma tradīciju, jo šis iekšējais dokuments nosaka, kādas mums ir debates un tās atšķirās no daudziem citiem varbūt tās parlamentiem. Un tiešām dokuments ir nozīmīgs. Laikam pats nozīmīgākais Saeimas darbā. Pilnīgs jautājums Saeimā šodien būs jālēma par to, vai izdot tiesāšanai turpināt iztiesāt jūs kolēģi Saeimas deputāti Jaunāšu Leseru. Kā jūs balsosiet? Es balsošu par, jo tiesai ir jālemj un jāstrādā. Mēs atceramies, kas notika pēdējo reizi, kad tika balsots sakarā par tiesiskām lietām par Ainārišu Leseru, ka viņa kratīšanai neizdeva Saeima. Nu, Saeima tika toreiz atlaista. Es domāju, ka katrā gadījumā tiesai jāļauj darīt savu darbu un mums nedrīkstam likt šķēršļus. Un arī kādā no tuvākajām sēdēm būs jālēma par kolēģis Glorijas Grefcovas izdošanu tiek rosināts un izslēgt uz 6 Saeimas sēdēm. Uzskatu, ka tas ir pareizs lēmums, jo Glorijas Grefcovas kundze nav tikai privātpersona, kura var izteikt kaut kādu savu viedokli, kurš turklāt ir pārkāpis krimināla likuma robežu, kā mēs redzam, iespējams. Ja? Un viņa ir tomēr Saeimas deputāte, Saeimas pārstāv un viņa pārstāv valsti. Un viņa nevar mīdīt dubļos savu valsti ar šādiem izteicieniem un represēto piemiņu. Un tam līdzīgi ir vairāk nekā 10% iedzīvotāji padomju laikā represēti.
un tas ir nepieņemami, tas, ko viņi ir teikusi. Jūs esat arī vēsturnieks, un šodien arī vēl kāds vēsturisks notikums Saeimas par godu Saeimas simtgadēju tiek laista grāmata par Klajā Gunāru Kusiņu sastādītā par Latvijas parlamentārismu vēsturi. Atzīšos, ka neesmu iepazinies ar šo grāmatu, bet noteikti iepazīšos. Tas būs ļoti liels notikums un interesanti man skatīties par Latvijas parlamentārismu vēsturi, jo tā ir, nu, viena, lai arī ar pārāvumu, tā tomēr ir bagāta. Un man ir prieks, ka mēs esam to turpinājuši, to, kas tika iesākts pirmskara Latvijā, un mēs turpinām šādu pašu parlamentārismu vēsturi.